Es gribētu uzaicināt, uzkārt un uzstāties šeit Latvijas puses mākslinieku stīgas ir klātasoši. Juris Utāns. Jānis Filipovičs. Reinis Kopmanis. Kristiāns Brekte. Aigars Bikše. Ēriks Kožis. Tur mums ir vēl kāds klātesošais. Mēs esam no Latvijas puses kopā 14 mākslinieki. Un no Sibīrijas puses ir kopskaitā 18 dalībnieki. Un klātesošajā mākslinieki no Sibīrijas puses ir Vasilijs Slonovs. Vasilī. Damiens Murātovs. Nu, un jau faunā stāv Jačeslavs Mizins, kurš ir dubultā lomā, jo viņš ir gan viens no mākslinieku grupas Zilie deguni autoriem kopā ar Aleksandru Šabūrovu, gan arī viņš šoreiz ir arī mans līdzkurators, respektīvi mēs esam divi kuratori šai izstādē. Знаете, мне очень любопытно узнать, почему группа художников называется «Синие носы». Ой, это длинная история, ну, да. Давайте рассказывать. Рассказывать это прямо? Интересно, да. Ну ладно, хорошо. Значит, в 1999 году, устав, значит, от криков про миллениум, помните, такая так, проблема была, встреча третьего тысячелетия, и была такая, как бы, там, коллективная бессознательная транслировала, что компьютеры, произойдет техногенная катастрофа, потому что компьютеры не смогут перейти с девяток на нули, понимаете, да? Соответственно, там перестанут летать самолеты, работать там интернет, в общем, все рухнет. Вот, и это так долго муссировало, что мы решили Новый год встретить в бункере, уже как бы изолировавшись полностью от медийного вот этого натиска. Вот. И, соответственно, 12 художников из разных стран в Новосибирске, в бункере, в бомбоубежище, ну, в нуклеарном бункере, заперлись на неделю и начали вот празднование этого миллениума. Или наоборот, решили избавиться от этого. Там все нормы гражданской обороны были соблюдены. Первый день мы неплохо прожили. Там почему-то было сказано, что мы туда идем без водки, без электронных устройств, без часов, без телефонов и почему-то без женщин. Вот это мне до сих пор непонятно. Но это какой-то был вот некая такая, некий монашеский, наверное, посыл. Вот, первый день мы провели неплохо, долго смеялись, рассказывали, там, в общем, ели лапшу доширак. Вот, а на второй день стало скучно просто разговаривать, не о чем, все проблемы выяснены. И тут, значит, оказалось, что один из художников пронес с собой видеокамеру. Вот. Ну, а видеокамера – это уже практически вселенский глаз, это снимать как будто бы там на медиа всемирное. И мы начали снимать короткие фильмы про современное искусство. Ну, пародировать все жанры современного искусства. Для того, чтобы этот вот жанр видеоклоунады поддержать, мы на носы надели бутылки, вернее, пробки от бутылок с водой. Вот и все, просто на скотч приклеили. После этого, значит, вот это видео стало очень популярным достаточно быстро. И группа получила название «Синие носы». Хотя нам это присваивают «Синие носы», это потому что холодно в Сибири, потому что много пьют. Вот ничего этого на самом деле не было. Была вот просто простая какая-то, даже не простая, а просто выходка такая, которая привела к тому, что... А сейчас, даже вот 10 лет назад, по-моему, да, мы в Риге участвовали в проекте, каком-то и приехали в гостиницу, а нас туда не сели. Вот, мы говорим, вот я Слава Мизин, вот Саша Шабуров, это мой напарник. Вот, в результате, значит, выясняется, что в списках вот этого вот, всего этого биеннале или огромного проекта, которым Ева Калнина руководила, кстати сказать, мы там значимся как Саша Блюнозес и Слава Блюнозес. То есть нам паспорта уже так надо выдавать. И мы тогда уже точно сказали, пускай эта группа будет, потому что нас так в натуре на улице будешь ночевать постоянно. Kā radās šāda doma izveidot kaut ko tādu? Nu, sākotnēji bija tā, ka Ieva Kalniņa man uzaicināja piedalīties šajā ļoti interesantajā izstādē.
Un pēc tam es vienkārši apsvēru, kas man saistās Latvija, Sibīrija, Krievija, Latvija, pašreizējā situācija. Un briestošie notikumi varbūt tās, kas tagad notiek Austruma Eiropā. Un es sapratu, ka es vēlos radīt, parādīt to sajūtu, kas ir pārņēmusi cilvēku, kas ir novedusi līdz tam šī brīža risinājumam. Un tā ir alkatība. Tā ir alkatība starp valstu valdībām, starp cilvēkiem, uzņēmējiem, kas ir mūsu pārņēmusi. Arī ikdiena ir šī alkatība. Un tad man bija tā, zinām, tā sajūta. Un tad man vajadzēja atrast mediju, kā to visu parādīt cilvēkiem. Ja politikā varbūt ir tā situācija vairāk saspīlēta un tāda, tad kā ir mākslā starp valstīm? Māksla ir pilnīgi kaut kas cits? Nevarētu tā teikt, jo tomēr mūs katru individuāli un arī mākslinieku tomēr veido tā sociālā vide, kas mums ir apkārt un priekšstati. Bet es varētu, tāds pārsteigums ir šī izstāde, kurā es kā mākslinieks un es kā latvieti sastopos ar krieviem, kas ir pilnīgi kaut kas cits nekā no Krievu televīzijas propagandas mašīnām. Te ir, nu, šī vispār tā māksla, kas šeit tiek rādīta, ir patiesībā kā atslēga uz reālo situāciju. Un šī mūsu māksla un Krievu māksla šeit satiekās, un mēs saprotam viens otru. Ka, nu, faktiski tas ir tas tilts, kas ir tik ļoti arī nepieciešams, varbūt tās, lai tiktu vaļā no tās smadzeņu skalošanas, kas notiek apmaksātajā televīzijā. Kāpēc akmeņoglis tieši? Nu, pirmkārt, akmeņoglis ir tāds ļoti spēcīgs materiāls pats par sevi un kā simbols. Un otrām kārtām, tam ir tā, ka tam vispār tam ir daudzas tādi līmeņi. Un tas ir kā simbols Latvijas un Krievijas attiecībām, jo caur Latviju pa dzelzceļu tiek vēsts ārkārtīgi daudz dažādi derīgie Krievijas izrakteņi, kas pēc tam tiek transformēti tālāk uz Atlantijas bloka valstīm. Un otrs ir tas, ka akmeņoglis ir ļoti tāds sens, smags, šķietam arheisks materiāls. Un tāpat tās arī algatība, kā jūtas, tas arī kaut kas ļoti, nu, kas ir nācis no senlaikiem cilvēkiem iekšā. Tas ir, nu, mēs zinām, kā tas ir, mēs no tā netiekam vaļā, mēs ar to cīnamies. Tas ir kaut kas arī dzīnieciski primitīvs. Un oglis šajā gadījumā ir īstais materiāls, lai kā arī piešķirtu tiem monstriem to necilvēcību, kas piemīt šīm jūtām. Par domu, skatās, tas ir slitkalniņš, bet tas nav vienkārši slitkalniņš. Jā, tas ir, nu, tas ir ievainotais karavīrs, slitkalniņš. Dažādas tās Eiropas kultūras ir piedzīvojušas visādas traumatiskus notikumus, kas ir saistīti ar karu un dažādiem konfliktiem. Un kad ir jārod visā šajās kultūras, gan somu, gan latviešu droši vien, tāpat tās ir jārod kaut kādas spēki, nu, pārdzīvot šo te visu un izlidot ārā, nu, tā savā ziņā izslidināties ārā no šī te posttraumatismu un turpināt dzīvot un būt kaut kā iegūt citas pieredzes un daudzās valstīs ir šāda valodas, šādas telniecības valodas monumenti, kas ļoti nopietni runā par šo attiecībām un būvē šo te identitāti nācijas un tajā pašā laikā tad es šo valodu lietoju kā ar savienojumā ar šo te bērnu slitkalniņu, kad viņš pilnīgi iegūst citu, nu, to skatījumu. Krievu mākslinieki spēja paironizēt par šo politisko situāciju. Kā ir ar mums? Mēs to spētu, mums tas kumās tās citādāks. Es domāju, ka tur ir divas lietas. Mēs esam maza valsts, mēs esam maza sabiedrība, un mēs līdz ar to tas apdraudējums mazam ir, iedomājieties, ja jūs esat liels, milzīgs onkuls, un jūs smējaties par, jūs pasmieties par sevi, jā, kā, ha, es tāds maziņš, jā. Bet ja jūs tiešām esat maziņš, un tad jūs arī, nu kā, nu, jūs daudz nopietnāk uztverat jebkādu apdraudējumu sev, jā. Līdz ar to es domāju, ka tas ir adekvāti, ka viņi ir, viņiem nav ko bažīties par to savu, nu, šo te, nu, ķermeni, to, ko mēs saucam par, ka ja mēs identificējam šo ķermeni kā valsti, nu, tad ir tādas citas tās bažas droši vien. Tur ir citas bažas, jā, mums ir citas bažas, tāpēc droši vien tā ironija, nu, ir savādāk. Rietrum, nu, Eiropas sabiedrībā nav tādas pretstāviešanas starp varu un cilvēku, jo cilvēkam ir lielākas iespējas visu, ko viņš grib, viņš var praktiski runāt un lielāko daļu, ne visu, bet gan arī ļoti daudz ko. Un līdz ar to
tās mākslas vajadzība būt tik ļoti agresīvai vai ironiskai par attiecībās ar vāru vai sabiedrību, viņai nav pamata. Почему именно эти работы? Да вы знаете, случайно. Мы сюда привезли, можно потолок оббить. Вот. Ну, я говорю, что вот то, что здесь выставлено, это 1/3 от того, что мы сюда привезли. Мне почему-то, когда я здесь был в декабре, зал показался огромнейшим просто. Но я как-то почему-то со своей колокольни смотрел с этих мегалитических пространств Новосибирска, где там от завода до завода, там, не знаю, 30 километров. Пятно города самое большое, не в России, после Москвы и Ленинграда. Вот. И я сюда как-то испугавшись вот этого всего, что мало, надо много. Вот понавез вот всего. Ну, тут, в общем, две темы простые. О женщинах, да, и революции, и про супрематизм. Ну, женщины, я вам скажу, узнаю уже этот сюжет. Ну, конечно. Это серия ирония, да, немножко? Ну, безусловно, это просто работа сделана в 2010 году, а тогда директива была и художником вообще всей России. Это новейшие технологии, чтобы ими обогнать Силиконовую долину, в общем, весь Голливуд и, в общем, все, что там с ними связано. Поэтому это три столпа вот России 2010 года. Инна, нано и техно. Ну, так как это стало неактуальным, уже все забыли. Вот, и как бы президент, который был в тот момент, как-то сейчас уже не сильно, в общем, этим озабочен. Поэтому мы решили отрезать, оставить просто как вот иконографическую фотографию. Сочи. Но она тоже, мягко говоря, смелая, со всеми этими масками, со всеми. Ну, конечно. Ну, она была своего рода бомбой, ну, как бы в культурном пространстве России. На меня открывали уголовные административные преследования. Я в разработке ФСБ. Но, по большому счету, это чиновничья глупость. На самом деле, ну, как может художник навредить? Я как сканер правды изначально показываю как есть. То есть не какую-то картинку, не какие-то потемкинские деревни, не какой-то глянец, а правду такую. И все. Поэтому... Par izstādi, kā tā tapa? Pamazām iekārtojot šo izstādi, mēs redzam, ka ir mūsos šīte kaut kādas brāļu asinis, ka mūsos ir šīte līdzība. Varbūt mazāk formālā izpildījumā, bet idejiski runāt par šīm lietām. Mēs esam mierīgāki, mēs esam rezervētāki, bet sibīrieši viņi ir daudz atvērtāki, daudz ekspresīvāki, paužot savu viedokli par pašreiz notiekošajām lietām viņu zemē. Mēs neuzdrošinamies par to runāt. Un varbūt arī latviešu māksliniekiem, varbūt jaunajiem topošajiem māksliniekiem šī izstāde būs kā tāds iepazīšanās un kā dzinulis. Говоря о России, нельзя обойти символику топора. Топор – это символ России непосредственно. И как бы в культурологии и в истории, как хронологии. И это такой уникальный инструмент, которым можно и зарубить человека, и храм срубить. То есть это иллюстрации величия и ужаса империи со всеми ее взлетами и падениями. Это инструмент бунта и инструмент созидания, инструмент управления, и всего прочего. То есть для нас топор не просто топор. Поэтому я, как современный художник, не мог обойти своим вниманием именно топор. И мы же стремимся к простоте, ясности и пониманию, и поэтому есть разные летописцы, которые описывают бытие там, имперской истории. А я со своей стороны очень скромно изобразил историю вот таким образом. Attaino visu mūsu ikdienu. Mums ir viss iespējamais pultis, labākas
ierīces, kas palīdz tur uzcelt augšā, vēl kaut ko. Un šeit es esmu izveidojis tādu objektu, kas atvieglo cilvēkam atkal tāpat kā pults televizoru, ka nevajag iet ārā kaut ko. Tev, kur gribi noliec stacionāri? Un var mierīgi izveidināt savu galvu. Ja mums it kā visu laiku arī publiskā telpā iet tas konflikts krievi, latvieši, krievi sliktie, latvieši labie tā ņemšanās, bet šeit es skatos mākslas telpā ar starp krievu latviešu māksliniekiem nekādu pretrunu nav. Nē, mēs esam ļoti normāli saliedējušies, varētu teikt. Viņiem ir ļoti laba humora izjūta un ir forši viņiem pasēdēt, parunāties. Un pat viņi jau ir paši kā mākslas darba. Mēs vēl laikam tā kā, nu, Nevar teikt mēs. Es konkrēti, laikam, man vēl jāaug drusku līdz tam. Ar šo interesu, ar šo rustīju čilovieku mīri, kas man jāatsapres, bija atduši. Ну, естественно. А мы, например, это дело как-то стараемся, но не получается. Да почему? Ладно, почему получается? Ну, не так, как вам. Ну, конечно, не так. Мы-то ржем, конечно, как кони, а в Европе так не принято. Izstāde ir nu, ļoti konkrēti veltīta vienam laikmatīgās mākslas novirzienam, kas ir tā saukties reportāžu mākslas virziens. Tas ir virziens laikmatīgajā mākslā, kas ir pilnībā veltīts aktuālajiem notikumiem un nu, tā kā reakcijai uz šodienu. Varētu teikt, ka tas ir vishorizontālākais no visiem laikmatīgās mākslas nu, tā kā virzieniem, jo tas ir tas, ko redzu to dziedu, par to runāju, bet tas arī patiesībā ir tas nu, virziens, kurā ierakstās arī stensilisti pilsētvidē, gan arī nu, dažādi veidi, varbūt nesankcionēts māksliniecisks akcijas pilsētvidē un tā tālāk. Ja. Līdz ar to tā ir, nu, varētu teikt, jā, ka tas ir arī sociālais aktīvisms kaut kādā ziņā. Nu, lūk, un tā kā man bija skaidrs, ka Latvijā, protams, mums ir reportāžu mākslas virziens, bet viņš ir, nu, drusku tomēr tā kā pabērnu lomā, jo, kā lai saku, šī virziena izteiksme ir ļoti vienkāršota. Nu, tā kā viņa nepieprasa sarežģītas koncepcijas un, un gudras filozofēšanas. Viņa, nu, tā kā šis virziens vienkārši paredz asprātīgu reakciju un savā ziņā reklāmas valodas pielietojumu vizuālajā mākslā. Nevis tā kā pie mums ir pieņemts, ka reklāma uzskata par mākslas sastāvdaļu, kas tā nemaz arī nav. Bet gluži otrādi, kad tu paskaties, tu redzi, kādus izteiksmes līdzekļus reklāma izmanto, un tu to paņem viens pret vienu un izmanto savā stratēģijā. Un tas ir tas, ko it kā varētu šeit arī mācīties no mūsu Sibīrijas māksliniekiem, tam Latvijas reportāžu mākslas virzienam, ka, nu, liekas, nu, ka sen jau viņi to ir pelnījuši, lai viņus tā, nu, vienā izstādē un ar un ar pienācīgu to atskaites punktu, lai redz, ka tomēr mums ir arī mākslinieki, kas nu, ir sociāli aktīvi, ka nav tā, ka viens vienīgs formālisms vai neokonceptuālisms.